Re! Viss ēters ir te! Un Ukraina gatavojas cīvām kaujām valsts austrumos. Satraukums par karadarbības tuvošanos arī valsts 4. Lielākajā pilsētā Dnipro. Tā atrodas strateģiski svarīgā vietā un jau cietos uzlidojumos. Piemēram, aizvadītajā nedēļas nogalē tika iznīcināta Dnipro lidosta. Pilsētā atrodas mūsu filmēšanas grupa Gints Amoliņš un Aigars Kovaļevskis. Gints mums ir pievienojis tiešraidē. Sveiks, Gint! Nu, Dnipro atrodas faktiski krustcelē starp Ukrainas austrumiem, kur pašlaik pastiprinās Krievijas uzbrukumi un rietumiem. Kāda ir situācija šajā pilsētā? Vai tur ir vērojamas pastiprināts bēgļu plūsmas? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Dnipro ierodas daudz cilvēki, kas cenšas tagad izbēgt no karadarbības viļņa, kas skara Donbasu, kur Krievijas spēki uzbrūk arī Slovjanskas un Kramatorskas virzienā. Tāpat arī šī ir tā vieta, kur ierodas bēgļi arī dzen no Harkivas, kur tāpat nerimstas Krievijas bombardēšana. Caur šajien arī dodas tie, kuriem ir izdevies no Mariupolas tālāk caur Zaporižu, kas atrodas tepat uz dienvidiem. Arī šeit dzelzceļa stacijā bija redzami cilvēki bēgļi, taču lielas plūsmas ir tieši caur Zaporižu. Savukārt caur šajien plūs tie, kas bēg no jaunās karadarbības Donbasā. Daļa paliek šeit tikai uz kādu dienu, divām, lai pārlaistu, atpūstos un dotos tālāk. Cits savukārt paliek šeit ilgāku laiku. Šodien arī viesojāmies pāris bēgļu centros. Tikāmies ar šiem cilvēkiem, lūk viņu komentāri no Harkivas un Slovjanskas. Burtiski pēc tam, kad izbraucām no Harkivas divas stundas vēlāk to vietu, ceļu, pa kuru braucām, sāka bombardēt. Tādēļ mums pat savā ziņā paveicās, paspējām izbraukt. Cilvēki joprojām brauc ārā. Mēs gaidījām līdz pēdējiem. Bija cerība, ka viss pāries, bet pēc Kramatorskas, kad sabombardēja, nolēmām nepalikt Slovjanskā. Murgs, mana māte nomira Mariupolē, brālis aizbēga, pazaudēja pilnīgi visu. Viņš labi dzīvoja, tagad viņam vispār nekas nav palicis. Trīs nedēļas pagrabā ar bērnu, viņa sieva gāja bojā, manu māti apraka zem trupām. Mēs viņu pat neglabāsim, jo viņa vienkārši ir zem trupām. Tāda lūk situācija. Gint, nedēļas nogalē tika ziņots, ka Krievijas triecienā ir iznīcināta Dnipro lidosta, vai var lūdzu paraksturot, kāda ir situācija pašā pilsētā un kāds noskaņojums par to, kas varētu būt gaidāms tur valda? Protams, pie pilsētas arī ir blokposti, ir redzama militāra aktivitāte gatavošanās iespējai, ka Krievijas spēki varētu īstenot uzbrukumu šeit. Taču pašā pilsētā jā, ir redzamas, ka notiek gatavošanās, taču nav tā, ka pilsēta būtu pārklāta ar blokpostaņiem. Salīdzinoši mierīga atmosfēra, taču, protams, saspringt Dnipro līdz šim nav bijusi tādu intensīvu bombardēšanas kārta. Taču pa laikam tādas ir bijušas, kā nedēļas nogalē tika sabombardēta Dnipro lidosta. Aizvadītajā pirms divām naktīm bija daudz šīs gaisa trauksmes, kad arī tikusi skarta sabombardēta, pilnībā iznīcināta lidosta. Arī aizvadītajā naktī šeit vairākas reizes skanēja gaisa trauksmē, taču par kādiem poftījumiem vai triecieniem nav ziņots. Līdz ar to salīdzinoši mierīgi, taču sasprinkti ir bažas, ka turpinoties Krievijas ofensīvai, viens no mērķiem varētu būt ieņemt tieši Dnipro pilsēta, kas ir strateģiski svarīga, cits starpā gan bēgļiem, lai viņi spētu pamest austrumus, gan arī, lai Ukrainas armija apgādātu bruņotos spēkus, kas atrodas austrumos, dienvidu austrumos. Gint, gaidīsim tavus reportāžus. Esiet ar Aigaru drošībā tieši raidē no Dnipro pilsētas Ukrainā. Tas bija mūsu korespondents Gints Amoliņš, un viņš tur strādā kopā ar operātoru Aigaru Kovaļevskiju.